viņš tiem saka: nāciet, vieni paši savu rupu kādā vientuļā vietā un atpūtieties maķenīt. Debes Tēvs, es nāku tavā priekšā ar pazemīgu un atvērtu sirdi. Es vēlos atbrīvoties no visa, kas mani attālina no tevis, no pārmērīgas pieķeršanās televizoram, internetam, sociālajiem tīkliem un visa, kas nemanāmi aizņem manu laiku un manu sirdi. Māci mani saprast, ka laiks ir dārga dāvana. Dvēseles ilgojas pēc tevis, un tu mani esi aicinājis dzīvot ar mērķi. Palīdzi man drosmīgi pieņemt nepieciešamās pārmaiņas un izvēlēties to, kas patiesi ir svarīgs. Kungs Jēzu, dāvā man gudrību, pieņemt pareizs lēmums par to, kā es pavadu savu laiku. Es ilgojos dzīvot tavā mierā un dievišķajā līdzsvarā. Tu, būdams aizņemts, Jēzu, vienmēr atradi laiku būt kopā ar saviem mācekļiem. Tu ēdi kopā ar viņiem, sarunājies, mācīji, dziedāji slavas dziesmas un atvēlēji laiku arī atpūtai. Tu parādīji, ka līdzsvarota dzīve ir daļa no tava pilnīgā plāna. Māci arī mani nesteigties cauri dzīvei, palīdzi man atrast laiku klusumam, priekam, atpūtai un sirsnīgai sadraudzībai ar cilvēkiem, kurus tu esi licis man līdzās. Es vēlos būt līdzsvarots cilvēks visā savās dzīves jomās, lai katra mana diena nes tev godu un lai mana dzīve iepriecina tavu sirdi. Māci mani rūpēties par savu ķermeni, kā par tavu dāvanu, dod man gudrību, ēst to, kas nāk par labu manai veselībai un izmantot savu laiku tā, kā tu to esi iecerējis. Palīdzi man dzīvot savu dzīvi saskaņā ar tavu gribu un darīt visu vienīgi tavai godībai. Šodien es atsakos no grēka, no pasaulīgām kārībām un no visa, kas vēlas mani pakļaut vai padarīt atkarīgu. Mana sirds pieder tev. Es apliecinu, ka es esmu svētā gara templis. Mans ķermenis pieder tev, mana dvēsele pieder tev un mans gars pieder tev. Es ar ticību pasludinu tavu dzīvību pār savu ķermeni. Tas pats svētais gars, kas augšām cēla Jēzu Kristu no miroņiem, dzīvo arī manī un piepilda manu mirstīgo ķermeni ar spēku un dzīvību. Es pieņemu tavu dziedināšanu, tavu mieru un tavu spēku. Es ticu, ka tava dzīvība plūst caur mani, atjauno mani un stiprini mani katru dienu. Paldies, Tēvs, ka tu mani mīli, vadi un veido pēc sava prāta. Jēzus Kristus vārdā. Āmen.